Nukleārās medicīnas centrs durvis vaļā vēra 2016. Gadā. Tas izmantoja moderno PET-CT vēža diagnostikas metodi, kas ļauj ar datoru tomogrāfu pamanīt vēža šūnas agrīnā slimības stadijā. Projektu veidoja Rīgas Stradiņu universitāte, farmācijas uzņēmējs Vitālijs Skrīvelis un vairākus miljonus eiro kredītā piešķīrusi PNB banka, kur tobrīd sauca Norvik un kurai par labu uzņēmums ar visu mantu tika ieķīlāts. Centrs piesaistīja arī apjomīgus Eiropas fondu līdzekļus – 4,5 miljonus eiro. Kopumā centra izveidēja tajā skaitā būvniecībai un aprīkojumam tika iztērēti vairāk nekā 9 miljoni. Tomēr dažgadu laikā centrs izputēja. Pērn to tiesa izpildītāja rīkotajā izsolē par krietni mazāku summu nekā ieguldīts, nepilniem 2,5 miljoniem eiro bez PVN iegādājās medicīnas preču tirgotājs Arbor. Tagad šeit saimnieko Arbor meitas uzņēmums Nukleo. Ieķīlāta par labu bankai bija gan ēka, gan vērtīgās iekārtas. Kā nozīmīgāko no tām, Arbor īpašniece Dace Rātfeldere uzsvēra 2012. Gadā par Eiropas fondu naudu iegādāto ciklotronu no Beļģijas uzņēmuma Ion Beam Applications. Ar to var ražot pašu preparātu, ko iņicē organismā, lai vēzi ar tomogrāfu izmeklējumu varētu pamanīt. Nukleo vēlas preparātu ražot un izplatīt. Šeit tātad ir unikāla iekārta, kas ir vienīgā Baltijā, kas var saražot medikamentus, kas palīdzēs cilvēkiem turpmāk Latvijā, ja izmantos PET-CT iekārtas, tad varēs atklāt vairāk vēžus, ārstēt. Tiesu izpildītājs Andris Spori norāda, ka sākumcenu īpašumam certificēti vērtētāji noteica 3 miljonu eiro apmērā, tomēr par šādu summu neviens izsolē nepieteicās. Līdz ar to otrajā piegājienā cena tika samazināta. Sanāca, ka otrajā izsolē viens pretendents nosolīja, bet nesamaksāja pilnu pirkumu maksu un tika izsolē izziņot par nenotikušu. Un tika rīkot atkārtot otrā izsolē, un atkārtot otrā izsolē tika nopirčies nekasmēs īpašumus un kustumā manta. Rātfelderu vaicāt, kādēļ uz vērtīgo īpašumu nav bijusi lielāka konkurence, pieļauj, ka objekts citiem bijis par sarežģītu. Šeit ir paaugstināts bīstamības objekts, kas ir ciklotrons, jā, un tomēr arī ēku uzturēšanas izmaksas nav lētas. Un cilvēki varbūt daudz arī nesaprata, kas tas tāds ir, bet mums bija arī pieredze gan izotopu izplatīšanā, gan arī iekārtu. Mēs sapratām to procesu. Vai nav sanācis tā, ka šī privātā kompānija beigās ir tā ieguvēja no visiem šiem Eiropa fondiem, ko RSU piesaistīja no paša jūsu ieguldījuma? Nu, tā varētu teikt, tajā izsolē jau būtībā varēja piedalīties ik viens. Jautājums bija, vai kāds vēlējās to darīt. Mēs arī savu laiku aicinājām Latvijas medicīnas nozares, tā kā flagmaņas, varbūt iespējams izpirkt šo projektu, lai viņš būtu dzīvotspējīgs. Rīgas Stradiņu universitātes prorektors Toms Baumanis bija nukleārās medicīnas centra valdes loceklis faktiski visu tā darbības laiku. Pašas universitātes iemaksa centra pamatkapitālā bija 444 tūkstoši eiro. Tomēr vēl 100 tūkstošus eiro 2016. Gada beigās iemaksāja arī RSU dibinātais Starptautisko studiju un pētniecības fonds. Tāpēc, ka universitātei trūk nauda un šis fonds ir universitātes atbalstam, un tajā laikā universitātes lēmums bija, ka šo naudu varētu ieguldīt fonds, bet tā pamata doma bija, ka mums vajag šo tehnoloģiju, šo uzņēmumu glābt. RSU centram veica arī citus maksājumus. Centra gada pārskats liecina, ka universitāte pārskaitīja vairākus 10 000 eiro gadā par telpu īri. Baumans norāda, ka centrā strādāja RSU radioloģijas pētnieki. Viņa prāt, projekts neizdevās vairāku iemeslu dēļ, taču galvenais no tiem – valsts izmeklējums ar centra lietoto metodi neapmaksāja pietiekamā apjomā. Savukārt maksātspējīgu pacientu bija par maz. Beigas pienākušas 2019. Gada nogalē, kad PNB banka kļuva maksāt nespējīga un prasīja atdot parādu – vairāk nekā 3 miljonus eiro. Baumans RSU dalību projektā aizstāv, jo mērķis bijis cēls – attīstīt vēža ārstniecību. Mēs rīkojamies, kā universitāte teikt, pienāktos valstiski un,
un atbilstoši universitātes sabiedriskajai lomai. Un šo projektu un mēs tur iesaistījāmies kā pētniecības, zinātnes un medicīnas organizācija. Un mēs vienmēr esam bijuši mazākuma daļa turētāji, jo šo projektu finansēja IZM Eiropas fondi, kurā paredzēja, ka vairākumam ir jāpieder privātam ieguldītājam, privātam īpašniekam. Privātais partneris bija firma ar līdzīgu nosaukumu – Rīgas nukleārās medicīnas laboratorija. Sākumā vienīgais īpašnieks bija Vitālijs Skrīvelis, centra valdes priekšsēdētājs, taču gadu pēc centra atvēršanas par lielāko īpašnieku kļuva Krievijas agrobiznesmenis Jevgeņijs Tugolūkovs, kurš pakāpeniski caur kompāniju Kiprā pārņēma visas Skrīveļa daļas. Skrīvels aicinājumam uz interviju neatsaucās. Šobrīd nukleārās medicīnas centram ir maksātnespējas process. RSU prorektors Baumanis stāsta, ka jau 2019. Gadā universitāte lēma no centra izstāties un kapitāla daļas pārdeva Tugolūkovam par 127 tūkstošiem eiro. Lai gan nauda esot jau ienākus universitātes kontā, Baumans norāda, ka bankas maksātnespējas procesa dēļ darījums juridiski netika pabeigts. Paša nukleārās medicīnas centra maksātnespējas administratore Marita Kakaja Paegla intervijai nepiekrīt un uzsver, ka par darījumiem informācijas sniegt nevar. Skaidra atbilde nebija arī uz jautājumu, vai viņa procesa laikā manī uz kādas pazīmes, kas liktu vērsties tiesībsargājošajās iestādēs.